Es kīsev sa Natija trapaidzēja, chlapi, da pretirši. Natija, tu gēsmis čemi? Dēkšēn īsev sasamartlos šēno baši vārt, sada cotaknis indasrūl da sūdoma. Eha čem tāniet vāt īpkopē ba ērtēti braldebulis adokāti, tkoin braldet gēdēbūdot pholūt Davīt Saraldzīs mūklēlobā. Rēk adat gotīlēbā mīgo imtoros, hvāda sva informācijā gavitsalda, tāla dzāza Saraldzē ambopsru sasamartlo maurīvē pīrī gāmartlā. Rēk adat gotīlēbā mīgo tkoin nācīšu sasamartlo. Ამ განაჩენით სასამართლომ სასახად განაცხადა, რომ არ არის ცნობილი ვინ მოკლა დავით სარალიძე. არ ვიცით ვინ მიაყენა დავით სარალიძე.